let's go. Braucam pa pretējojam ielu, braucam pāri sarkaniem, kā īstas spānietes, kas dzīvo Barcelonā. Mēs braucām uz mūsu izlaidumu! Te ir tik tumšs! Čau, Zane! Mēs esam Kaņepes kultūras centrā, neko nevar redzēt šajā kamerā. Čau, Zane! Čau, kā tu viet? Tu noskatījies to video, ko es apmontēju par Barcelonu, ja? Noskatījies, jā. Kādas sajūtas pēc tā video? Heidīgs jūtas atmiņas. Video atspēršu visu laiku snējus. Man liekas, iespējams, cik vien otrs mīkli, kā mums bija atceļts daudz paši satmiņas. Laika paši bija. Jā. Nu, tu zini, es montējuši tagad to video, kur mēs raudam kirtenā vienkārši apstīvus, ja? Un es gribēju tev paprasīt, kā tu, tagad gads pagājis, ja? Mums abām ir sertifikāti. Un kā tu viet? Kā tu viet tieši ar šo daļu, tā kā? Tu pasniedz jogu, jā? Jā. Viet labi. Ir, tas noteikti bija milzīgs pagriezījums punkts manā dzīvē. Un es esmu, jā, tikai savu ceļu sākumā, bet baigi forši, tā kā, ar katru, man liekas, dienu, ar katru naudīto jogas nodarbību, ar katru satiktu cilvēku, kurš atsaucās uz to manu ziņu, par ko es gribu, lai joga iesēžas arī cita ķermenī un sirdī. Tad, jā, beigās prieks iet un arī tālāk. Ir tāda pareizā ceļa sajūta, bet ir vēl ļoti daudz, kas priekšā. Tev arī ir tā sajūta, ka vēl jāmācās kaut kas, jā? Protams, tā kā, ja man ir kaut kur ir jāpasaka, es ļoti baidos no labela, kurš saka jogas skolotāji, ja manuprāt, es vienkārši, tu esi jogas students visu mūžu garumā. Skolotāji jau mēs visi esam. Jā, kaut kādā ziņā, un ar to ir ļoti svarīgi, man liekas, arī tā kā to pieņemt, jo domāju, protams, ir kaut kādas pamatzināšanas, ar kurām, kurš dod iespēju dalīties tālāk, bet jo vairāk tu dalīsi, jo vairāk tu saproti, ka tie arī jāiet tik ļoti daudz iekšā cilvēku. Un kā jau pašam savā praksē, un arī praksē, ko tu pasniedz, un tas, kā tu to dari kopā ar citiem. Es biju pie tevis uz jogu Cēsīs, Rutskas muižā, un tu pasniedz jogu Cēsīs. Jā, šobrīd. Tā kā visi cēsnieki, vai visi tie, kas plāno pārvākties cēsīm, vai tie, kas ir cēsīs, jā, mīļi gaidīt. Es pasniedzu jogu šobrīd Rutskas muižā otrdienās, vakaros, sešos, kas ir brīnišķīga skaista telpa, kur ļauties jogas maģijai. Šobrīd vasarā mēs jogojam arī ārā, esam brīnišķīga skaista ozola dabā. Bet īstenībā drīzumā jogā Cēsīs būs vērsties vaļā dziedmīca, kur arī es mēģināšu pasniegt savas jogas klases. Būs arī rīta nodarbības un bišķi biežāk, tā kā, jā. Es tā priecājos par tevi, Zane. Es priecājos par tevi arī. Par mums šo te kopīgi aizsaku. Man patīk, un patīk šais vaibiņš. Man arī, un man liekas, es gribu arī piemtināt šito, ka ļoti svarīgi ir spēt ieraudzīt, man liekas, tas, ko mēs kopīgi iemācījāmies, esot kopā mūsu yoga teacher treningā un vispār šo ceļu ejot kopā par to, ka citi tavi profesijas pārstāvi vai citi tavi ceļa gājai ir tikai tavi draugi un sabiedrotie šajā piedzīvumā. Ir liels prieks to darīt kopā ar kādu, ar tevi, ar citiem jogas skolotājiem. Vienam otru pacelt un vienam otru mācīties, vienam otram palīdzēt. Jā, man liekas, tas ir vissvarīgākais, ko nepazaudēt šajā ceļojumā, jo tas jau ir par to, mēs visi vienkārši strādājam pie kaut kādu kopīgu lielāku skaistāku mērķi un šo vajag atcerēties. Viena, varbūt, atmiņa no teacher traininga Barcelonā pagājušajā gadā. Kas? Mirklī, ka tu esi tiešām nodošanās kaut kā. Jā, ka tu nododies savai praksē, jau lai vienalga kā tā būtu. Bet
ka tu vienkārši te nododies un atgriezies pie tās katru dienu, ir ļoti brīnišķīgi vērot, ko tas ķermenis ir spējis. Man liekas, tas ir mans lielākais iegums, jo es lauzu ļoti daudz par to, ko man liekas, ka es nevaru nekad, nevarēšu nekad izdarīt, vai es nevarēšu nekad, nezinu, novadīt kaut kādu sīkvenci, vai es nevarēšu runāt publikas priekšā, bet mirklī, kad vienkārši eju un daru un ļaujies tam, tā jogas maģija, par ko visu runāt, tu vienkārši atgriezies pie tā. Pie tās savas lietas katru dienu, tad notiek brīnuma lietas. Jā. Un negatīvi, es nezinu, man liekas, ka es biju tik ļoti, mēs jogājam katru dienu, un mums bija ļoti liels uzsvars uz gurnu atvēršanas klasēm, un liekas, man nekad mums bija bijuši tik atvērti gurni, kas bija reāli, tā kā, es biju bišķiņ ar tādu jau negatīvu pieskaņu, un bija bišķiņ grūti jau savā ķermenī, un sacrūs, mums bija vairākas jogas klases, un man liekas, vienā mērķi tu jau vairs nevari, tā kā tu liekas, ka tev tās kājas izkritīs no tiem gurniem, bet arī forši bija, jā, saprast, vai iemācīties to kādu līniju, kurām ir klipa reikti stop, tā kā, okei, okay, šitam vajag atpūsties. Ding dong! Hola, Sagrada Familia! Katru reizi, kad mēs braucam garā, mēs pasakām čau, labrīt! Mums skolās pasakot vienas klases, jo kur principiantes solo trabajam directamente. When you are here, you want to keep super connected with your legs up. And is the lower belly going back? Yeah. And then... Tev jātaisno arī tā kā, lai? Kā? Sorry! Peace so much! This is how you... Real yogi. Traveler. Traveler yoga, yeah. I will take care of it. It's just... It shows how much... You do yoga. This month and how much. I do it everywhere. Mums būs kirtans tagad, kur ir mūsu certifikāti. Lidojošais paklājs, jā. How do you feel? I feel amazing. Yes. Esmu ļoti priecīga, ne, es neesmu priecīga, ka šis ir galā, bet... Jā. Esmu priecīga. So look your feet ahead and let them fall apart. There you go. Wow. Watch your shoulder, right? Watch your shoulder. Yeah. Just straighten the back. ¿Qué hacemos? Vamos.
What does it mean? Shiva is the Shiva. You know, Shiva's the triad, the trinity. So he's one of he's the destroyer. So he's fire, he's destruction, and weed. So to celebrate Shiva, you smoke a joint. Often in ashrams in India. You yeah, nice. Ay, ay, ay. Mañana 6:20. Ok. 6:20. Ok. 6:20. Wow. Bye. Bye. Ciao. Have a nice evening. See you tomorrow. 6:20. Sun starts to rise then. You don't see me, don't be worried. Ok. I will. Like, oh, where's Fabio? Čikorītes aizmugurē, manas maziņās. Mēs braucam pretīgi smuku vietu. Jā. Re, kur tur mēs brauksim cauri. I'm having fun. I am. Oh. Yes. Are you having fun? I'm having so much fun right now. Early the next morning. Zana parādīsies šeit. Bet kāpēc tik agrēs pamodusies? Tāpēc, kad mēs dosimies ar Zani uz joga saulēktā. Jā, mums tā kā vakar bija izlaidums joga skolā. Un šodien mums ir joga saulēktā ar grupu kopā. Kā visiem jogas kolēģiem. Esmu tik maz gulējusi aktīvs. Zana ir bijusi virtuvē. Viņa jau ir sagatavojusi, kas mums būs šodien līdzi. Ja? Mēs domājam, ka mums būs kakao ceremonija. Cerams, ka neviens cits vēl aizmirsis. Tad mums būs brokastīs banāni. Ja? Mm. Okay, aiziesim pastīties, ko dar Zana. Wow. Sorry, Barcelona, for being so loud in the morning. Mēs dodamies šobrīd pludmali. Mums būs joga. 6:20. Cik pēc 5 minūtēm kaut kur apmēram. Jā. Mēs brauksim cauri manai jaunajai mīļākajai vietai. Kā tur būs palmu alaja. Enjoy the ride! Braucam palmu alajā. Enjoy! Baigā tums neko jau baigi nevar redzēt. Mēs ejam. Mums būs kakao ceremonija tagad. Ah, it smells so good. Viņš filmē. That's my goal. Yeah. So we have the cacao from Ananda. From Uruguay. Yeah, you can put it. Yeah, they're one really. Can I smell? Yeah, sure. So it's just cacao, beans, molido, crushed up, and this is what it comes to. Oh, wow, this is going to be a nice mix. From, where's your guys from? From Ecuador. Ecuador, and I think mine was from Peru. Mine's from Peru. That's so. It's a cocktail. Las piernas. After cacao ceremony, you get acro yoga feelings, vibes. Oh my gosh!
Ah, yeah, el sol me... Oh, my back! Oh, my God! Come on, yes. Breathe. Wow. Everyone's, like, giving something. Oh! Nice. Yeah, I can. If one string's in tune, I can tune the guitar, but if they're all out of tune, then... Mira, ahora voy yo también. Ahora también yo voy a hacer para mí. Basta. Tā tev būs kakao ceremonija šomēnes, es skatījos. Kur viņa būs? Kur viņa būs? 31. augustā, 6. vakarā. Netālu no Valmieru mūžas ir tāda brīnišķīga skaista vieta siltumnīca. Jā. Ļoti skaista. Jā. Ir skaista, jā, vieta meža ielokā. Un es tur vadīšu kakao ceremoniju. Cik forši! Skaists notikums un... Kakao man ir brīnišķīgi palīdzējis vienkārši sakonektēties ar savu sirds telpu un vairāk klausīties tajā, ko saka manas sirds, nevis mans prāts. Un es vienkārši vēlos ar šo maģiju un šo skaisto augu dalīties kopā ar citiem. Es mēģināšu un es aicinu jūs man vienoties ar mani vienoties šajā ceļojumā, jo es vienkārši domāju, ka... Tas būs ļoti skaisti. Ir nepieciešams visiem šeit dzīvē. Un Dievs jādzēr. Tik brīnišķīgs veids, kā ar to. Kā vienkārši mēs varam jau sev palīdzēt katru dienu iečukoties savā sirsniņā. Paldies, Zane. Paldies tev. Nu, ok. Paldies, ka piedalījies šajā īsajā intervijā. Paldies par šiem jautājumiem. Mēs esam Kaņevs kultūras centrā, jau es to teicu. Ha-ha. Tiks video. ok, labi, paldies tev. Es ceru, ka tev patiks video, ko es samontēšu. Paldies tev. Kā tev var atrast vispār? Kā tev var meklēt? Mani var atrast Instagramā, Embodied Heart. Un arī Facebookā, tāpat tā, Embodied Heart Yoga. Un jā, var droši pieskot, rakstīt, ja jums kaut kas rezinu. Labi, ko es daru. Paldies tev. Paldies. Čau! Man prieks, ka tu vispār noskatījies šitik tālu jau to video. Tad mēs ar Indiku esam ārā, sēž uz celma. Indika, roku bēdras un... jā, nu, man montēt šo video bija ārkārtīgi... Es montēju un es reāli apraudājos, tāpēc, ka tur tādas emocijas iekšā ir tajā, tieši tajā dienā. Un visā, vispār atceroties to visu un skatoties uz tiem cilvēkiem, ar ko kopā mēs mācījāmies. Un man ir tiešām liels prieks sadarboties un būt kopā un darboties ar kādu kopā un piedzīvot kaut ko kopā ar kādu. Un man liels prieks, ka Zane bija tieši tur, kur viņai bija jābūt, šīs pasaules, kad mēs iepazināmies, lai mēs abas piedzīvot tieši to un vēl projām turpināt piedzīvot lietas, tā kā mēs bijām vakardien. Tad, kad es intervēju Zani tajā dienā, 10. augustā sanāk, mēs bijām kopā uz vienu meistarklasi jogas, kas bija 2 stundas, un mums vienkārši tā atmet atpakaļ sajūtās un atmiņās par Barcelonu un piedzīvot to tur. Tas tiešām bija ļoti izaicinošs process. Nu, par cik bija arī Covid ierobežojumi. Nu, jūs jau redzējāt arī video, ka mums tur ir maskas un mēs jogojām ar maskām ļoti bieži. Tīpaši tajā dienā mēs Barcelonā tad
pacēla, bet bija paaugstināti Covid ierobežojumi, un mēs vienojāmies skolā visi ar skolotāju un ar visiem pārējiem kolēģiem, ka mēs izlaidumu dienā būsim maskās, lai mēs varētu pavadīt šo dienu kopā, jo pēdējās divas nedēļas mūsu skolā, ka mēs mācījāmies, mums bija jāpavada no mājām, mums bija attālināti, jo bija Covid saslimšanas gadījumi vairākiem no mums, ieskaitot arī Zāni. Mēs kopā dzīvojām, bet es ar Covid nesaslimu tajā reizē. Un jā, tas bija tiešām izaicinoši. Izaicinoši process, viss tas un pārdzīvojumi dažādi, bet mēs kopā visu izturējām, mēs tikām ar to visu cauri un tieši tāpēc mēs bijām tur tieši tie cilvēki. Jūs zināt to sajūtu, ne, kad jūs atrodaties kurā situācijā un apkārt ir tieši tie cilvēki, kam ir jābūt. Un bija šajā gadījumā tā, es 100% to varu apgalvot, ka mums bija vajadzīga viena otra klātbūtne, viena otra atbalsts, un jā, tas bija tik skaisti, viss šis te process, viņš bija tik pasakains, tā kā tas, ko es ieguvu šajā skolā, man ļoti daudz ko iemācīja, es iemācījos ļoti disciplinēt sevi, tas izmainīja manu arī jogas praksi, vajadzēja atkopties diezgan ilgu laiku, arī mani jogī novēroja to, ka es esmu palikusi stingrāka, un manas prakses ir Nē, nu, viņas kaut kādu brīdi vairs nebija tādas, kādas viņas bija līdzas aizbraukt līdz Barcelonai. Un Barcelona un viss šis veselais mēnesis, šīs mācības 200 stundas man noteikti izmainīja visu to sajūtu par to, kas man ir joga. Un es definitīvi esmu iegājusi dziļāk savā praksē. Es spēju objektīvāk paskatīties uz visu tas, kas notiek jogā iekšā. Man vēl ir, protams, ļoti daudz, kas jāmācās tieši tā, kā Zāne teica, kad šis ir tikai mans sākums, tā kā kaut kam, kaut kādam turpinājumam, jeb šis ir turpinājums kaut kā sākumam. Un es nebaidos teikt to, ka es mācos, un mācīšanās ir mana izaugsme, un es priecājos, ka ir tie cilvēki, kas nāk pie manis un nāk man līdzi visā šajā procesā un vēlās piedalīties tajā visā un piedalīties paši savā dzīvē. Jā, nu, that being said, vēlos tikai pateikt to, ka es esmu nenormāli pateicīga par visu šo pieredzi, par visu to, kas notika pēc tam, kas notiek vēl joprojām, par visu es esmu neizsakām pateicīga. Un, jā, es turpinu pasniegt onlainā, es turpinu pasniegt klātienē. Klātienē es pasniedzu privāti. Par to es varbūt varu pastāstīt kādreiz citreiz, kā tad notiek tā mana prakse. Bet, jā, ja jums interesē tieši mani, satikt mani un atnāk pie manis uz jogu un sajust to manu enerģiju, ko es varu dot. Noteikti iečeko manu jogas YouTube kanālu un arī manu jogas Instagram kontu. Mani var atrast joga, elpo un sapņo. Jebkur arī Facebookā mani var atrast. Un tuvākais augusta beigās, kas man notiks, es jau to esmu minējusi kaut kādos iepriekšējos video, man notiks tātad jogas nometne. Un tu vari vēl joprojām pieteikties, vietiņas vēl ir. Un tiešām gaidīšu tevi, sajutīsim sevi, atradīsim ceļu atpakaļ pie sava radošā. Aicinu visas sievietes, pilngadīgas, apzinātas. Sievietes ar vēlmi atvērties sev. Kaut kā tā. Labi, mīļie, es jums teikšu tā, man bija prieks, ka tu noskaties šo video, ja tu noskaties līdz šim brīdim, lūdzu, atstāj komentāru. Pastāsti kaut ko, uzraksti kaut ko, varbūt nospied īkšķīti, un ja tu neesi abonējis vēl šo kanālu, lūdzu, abonē to, jo man šķiet, ka man izdosies uzrašot vēl pāris labas video. Ok, es jau saku tā, bučas un apskāvien no manis un mīlestībā, lai staro tev! Hey.